Sveicināti šeit no Ventspils. Jūs skatāties Kurzemes televīziju un studijā Gonda Pūrniece. Aizkavējušies autobusu reizi, nokavēts darbs, 5 avārijas stundas laikā. Tā iesākās otrdienas rīts Ventspilī. Naktī mīnus temperatūra, bet no rīta jau stipras lietas. Tas radīja atkal, un Ventspilī nebija iespējams ne pārvietoties ar kājām, ne braukt ar automašīnu. Vēlāk jau pilsētā iestājās plusgrāda temperatūra, un pārvietoties kļuva vairāk vai mazāk iespējams. Tomēr Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca ziņo par ļoti lielu traumu skaitu, tostarp arī lūzumi. Šobrīd Ventspilī ir atkustnes situācija normalizējusies. Kad Ventspils novada ļaudis pirmdien gāja gulēt, termometra stabiņš rādīja minus 4 grādus aiz loga, bet pamodās kurzemnieki jau ar stipru lietu pus 7 no rīta. Lai arī nekavējoties tika uzsākti ielu kaisīšanas darbi ar smiltīm, Ventspils novada ceļu un pilsētas ielas bija pārvērtušās par slīdotkalu. Kā tu gāji pa Ventspili? Tur, kur ir vairāk nobērts ar sālu un smiltīm. Bet vai visur tā bija? Visur nē. Varēju aicināt mašīnu, lai man atbrauc pakaļ, bet es labāk nevajag atnākt. Bet izrādījās, ka laikam nebūtu visu, jo mašīnu var pabraukt tā kājām, ļoti problemātiski. Es domāju, ka tagad jau ir grūti kontrolēt. Ne, ielas jau ir tīri normāls. Es domāju, ka viss trakākais ir trotuāri. Nu, pirmkārt, ir piemērotiem apaviem jābūt, lai būtu pēc iespējas lielāk berzi starp apaviem un slida no... Un maziem solīšiem, uzmanīgi, kaputs jāliek, ja gadījumā krīt, var, nu tā mīkstāk ir. Kā bija izbrist? Nu, krūtu. Es nāku no patversmes, man uz autobus ienāk, nu, slidens šausmēt, caur tiltu, nu, gandrīz vai 4 rāpes. Bet cilvēki krita apkārt, neredzējāt, kā tur bija no rīta? Bija, kāds jau krita, tā jau nebija. Man 71 gads kā nekā, nu, grūti rietu gabalu. Ko darīt tādā laikā? Kas vainīgs sētnieku laikapstākļi? Beigās jau esot zvanīts, ka varēja palikt patversmē, ka nebija iet, ka tāds atkal. Kā jums bija šodien iet? Pa sniegu āgar malu. Bet vispār paiet varēja? Jā. Nav pārsteigums tāds laiks Ventspilī? Nu, arī Ugālē pārsteigums, bet šorīt tas pie skolas. Aha. Un cilvēki krita? Nē, bija no kaisīja ar sālu un viss. Ventspils pilsētas komunālā pārvalde jau rīta pusē izplatīja ziņu, kas stājies spēkā sarkanais brīdinājums. Tas nozīmē, ka iedzīvotājiem neiesaka iziet no mājām un nepārvietoties ar transporta līdzekļiem. Pašlaik ir plus 4 grādi jau laukā, jau, ja, tā kā iela, tā, jo dzirdat, kā jau apkārt jau pilu un viss kūst. Jau, tā kā, bet nu, tas ledus, protams, tas ir tik ātri nepaļausies, teiksim, tas atkušanai. Tā kā mēs saka, mums ir smilts rezervos, jo tagad mēs iesaistījām ko labiešanas kombinātu, kas strādās ar smiltiem, kā aizies mazās ielas, lai teiksim, kaut ko mēģināt glābt. Un sētniekiem ir tās kastes, ko tad viņi var lietot? Ja? Nu, sētnieki tā, ir pašvaldības sētnieki un ir privātie sētnieki. Tā kā grūti pateikt, kurš kurā vietā nav notīrīts, bet nu, sētnieki arī, teiksim, tā, gan grēkoja šodien, var godīgi pateikt, gan arī, teiksim, tā, ka nu, arī netiek galā ar darbiem. Valsts policija informēja, ka otrdien no rīta stundas laikā notikuši vairākas autovārijas, ko izraisīs aplidojumus. Šodien stundas laikā, precīzāk laika posmā no 7.11 līdz 7.58, Ventspils pilsētā ir reģistrēti 5 ceļu satiksmes negadījumi. Visi tie ir notikuši slideno ceļu dēļ. Lai arī šādos apstākļos ceļa stāvoklis var mainīties ļoti strauji, uzņēmums Ventspils reiss informēja, ka neviens no plānotajiem piepilsētas un pilsētas reisiem nav bijis atcelts. Lai arī sarežģītos atkals apstākļos, autobusi slīdējuši bez kontroles pa novada ceļiem. Nu, kādi bija ceļi? O, super. Super slidāji. Ļoti grūti braukt. Kavējies. Nu, varētu teikt, ka ārkārtas situācija, bet nu, jāatdzīst gods, kam gods. Nu, visi reisi ir izpildīti un visi šoferi ir tikuši galā. Bija īslaicīgs, jā, saslīdēšanas, noslīdēšanas, jā, pat redzējām, kad ceļkaisītājs noslīdēja arī, nu, ko darīt, jā, nu, tā ir. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē, ka trešdien dienas laikā tika saņemta informācija par 35 neatliekamajā palīdzībā reģistrētajiem gadījumiem, no tiem 7 lūzumu. Otrdienas pēcpusdienā temperatūras stabiņš Ventspilī pakāpās līdz plus 4 grādiem. Ceļi pamazām sāk atkust. Atbilstoši prognozē, Ziemassvētki neatnāks ar sauli. Iespējams būs silts un pat spīdēs saule, bet nākamnedēļ iespējams slaps sniegs un lietus.
Ventspils sociālais dienests informē, ka slidenu autoceļu un spēcīgu apledojumu dēļ tām personām, kurām bija paredzēta Ziemassvētku pabalsta piegāda mājās 20. un 21. decembrī, piegāda tiek pārcelta uz 22. un 23. decembri, vai arī pabalsts tiks nogādāti pēc svētkiem. Pabalstu Ziemassvētkos 43 eiro apmērā var saņemt Ventspils pilsētā deklarētie pensionāri, personas ar invaliditāti, kuru pensijas apmērs mēnesī nepārsniedz 495 eiro pirms nodokļu nomaksas. Pabalsts saņem arī bērni ar invaliditāti, bāriņi un bez vecākiem palikušie bērni. Tomēr Ventspils pašvaldība aicina, ja laika apstākļi saglabājas bīstam un slideni, pabalstu piegāda pensionāru cilvēku ar invaliditāti var pieteikt piegādēja mājās. Šobrīd mēs aicinājam tieši gan veselības, gan arī zoprotezēšanai, gan arī šo Ziemassvētku pabalstu. Mēs aicinām cilvēks ir neiet. Vispār var šodien ir jāuzmanas ir cilvēkiem pa ielu pārvietojoties, jo cilvēkiem ir jāzvan vienkārši sociālās pārvaldi, jo mums ir jau paredzēts, jo tu jau varēji gan iesniegumā rakstīt, ka to norādīt, bet var tagad arī piezvanīt. Un visi tie pabalsti tiks piegādāt, jo nevajag riskēt un kaut kur pārvietoties liek, jo mēs šo pakalpojumu piedāvājam mājās. Tur ir zināms skaits paredzēts cilvēku, visu to izdarīsim. Tā kā ar invaliditāti vēl jau vairāk nevajadzētu iet ārpus mājām. Nekādā ziņā. Mēs to nodrošinām šo piegādu. Tikai vajag informēt sociālā aprūpes pārvaldes darbinieks patiecīgo telefonu vai tur mūsu laikos jau visādi var e-pastiem un to pabalsts tiks piegādāts uz mājām. Lai pieteiktos pabalsts saņemšanai savā mājas vietā, lūgums informēt sociālo dienestu piezvanot 636-01-210 vai 636-630-001. Ventspils sociālais dienests šajā laikā izmaksā arī 30 eiro pabalstu, ko saņems trūcīgas un maznodrošinātas mājasaimniecības par katru nepilngadīgo bērnu, kā arī tāds ģimenes, kuras aprūpē 3 vai vairāk nepilngadīgus bērnus, un, protams, arī aizbildniecībā esošie bērniņi. Savu iesniegumu par Ziemassvētku pabalstu Ventspils sociālajā dienestā varat iesniegt līdz pat 31. janvārim. Uzņēmums Ventspils siltums ir veicis analīzi un secinājis, ka ventspilnieki šogad novembrī apkurē ir tērējuši vairāk siltumenerģijas kā pirms gada. Tas saistīts ar vēso rudeni šogad. Un tomēr, neskatoties uz situāciju, cenas ventspilniekiem par apkuru līdz šim netika celtas. Tas saistīts ar tālredzību apkurē izmantot šķeldu. Fosilais kurināmais ir ne tikai atjaunojamais resurss, bet arī ekoloģisks un drošs kurināmais. Šķelda, var teikt, pa nopietni siltuma ražošanai tiek izmantot jau 10 gadus atpakaļ. Es domāju, pēc katlumā rekonstrukcijas. Pirms tam bija viens katls uzstādīts Ventspilī, tas ir otrajā krastā, 2007. Gadā, bet tad pamatā ražots tika ar mazotu siltums. Un tagad 10 gadus atpakaļ tika rekonstruēts abas katlumājas, abos krastos. Un tagad mēs vairāk kā 90%, pat 96% saražojam tikai ar šķeldu. Šķeldi tas ir atjaunojamais energoresurss un tiek ražots Latvijā. To veido no tā saucamajiem meža atkritumiem. Tie ir zāri, koku, galotnes un cita mazāk vērtīga koksne. Šķeldu uzņēmums Ventspils siltums iepirka saulaicīgi un pietiekamā daudzumā, tāpēc apkuras tarifi sezonas sākumā palika nemainīgi. Šobrīd tarifs Ventspilī ir 54,90 eiro par megavatstundu. Tomēr inflācija ir darījusi savu un nākamgad tarifs tiks paaugstināts. Tagad, ņemot vērā to, ka šī šķeldes cena vasarā tomēr pieauga, mēs esam iesnieguši sabiedrisko pakalpumu regulatoram arī tarifu paaugstinājumu. Šis tarifu paaugstinājums ir plānots apmēram uz 88 eiro, pašlaik ir 54,90 eiro par 1 megavatstundu un ir plānots 88 apmēram. Bet to gala cena noteikti sabiedrisko pakalpumu regulators. Labā ziņa ir tā, ka jaunais tarifs mainīsies vien nākamā gada martā, tātad šoziem vēl maksāsim pēc līdzinējā aprēķina. Jāatgādina, ka tarifs pilsētas apkurē nav mainījies kopš 2017. Gada. Ja kalendārā Ziemassvētki ir iezīmēti ar 24. Datumu, tad saulgrieža aizvadīta vakar. Tā ir diena, kurā tika veikta maģiskas rituālas darbības, lai veicinātu ražu, piesaistītu veiksmi, auglību, un neiztrūkstošs elements ir bluķa vilkšana. Par to sižetā. Bluķa vakars – tas ir sens rituāls, kad pie bluķa tiek piesiets striķis un tādā veidā dziedot saulgriežu dziesmas, gājiens virzās ap mājas vietu. Pēc tam bluķi ar visu slikto sadedzina. Šogad
tad bluķi vilka maršrutā no kultūras centra līdz tirgus laukumam, rituāla dziesmu pavadībā. Kā notikuma centrs, protams, bija ugunskurs, kas simbolizē sauli. Jo pēc šīs nakts diena pakāpeniski kļūs garāk, un mēs ejam pretī pavasarim. Tradīcijas būtu tā, ka iet ļoti, ļoti tālu, tālu čigānos. Iet no vienām mājām salasa jaunus čekatniekus, iet tālāk čigānos un aizstaigā kilometriem tālu, naktīs pat pārguļ mežā. Visādi piedzīvojumi ir bijuši čekatniekiem. Nu, pašreiz jau mēs te sanākam uz tādu vienu momentu, bet pēc tradīcijām tas bija 3 dienas, 3 naktis. Čekatās! Pasākuma laikā ik viens varēja pievienoties dejojošiem un dziedošiem folkloras kopas laipa dalībniekiem, kas ne tikai dziedāja, bet arī dejoja, zīlēja un pat piedāvāja cienastu. Es no Maskavas! Barons jau, redz, kāda mani briļanti gredzeni? Tie auskari, ja? Tur redzi kā, ja? Jā. Un tad nu es atbraucu tev uz Ventspili, ja? Jo te jau šitādi svētki ir, ja? Tie vienreiz gadā tikai un bez čigāniem neiztikt. Un mēs tikai to labāko vēl, pareizi? Tikai to labāko un to naudu, jā. Un to veselību un to mieru virs galvas. Jā. Tas jau pats galvenais ir. Lai visiem miers ir, dvēsele, sirdi un lai visiem ir labi. Jā. Un naudiņa arī bišķiņi ir. Un būs, jā. Kam nav, tiem būs. Tiem būs. Jā. Uzskata, ka salgriež naktī labais uzvar ļauno, tāpēc katrs uz lapiņas tika aicināts uzrakstīt to, no kā vēlas atbrīvoties. Tad šo visu varēja atdot ugunī. Kāpēc nāve atnāca? Nāve atnāca tāpēc, lai nestu visiem veselību. Ja nebaidās no šādiem simboliem, tad tiešām veicās un ir veselība. Ja viņu dzen projām, tad nav tik labi. Tā kā labāk, lai viņi ir blakus. Senatnē ticēja, ja salgrieži aizvadīti jautri un ķekatnieki kārtīgi izpriecējušies, tad nākamais gads būs krašņš un dāsnis. Salgrieži aizvadīti. Visi kopā ejam pretim pavasarim, vēl gan priekšā Ziemassvētki. Mēs ar jums tiekamies rīt dienā pirms Ziemassvētku brīvdienām. Pie jūras brīvdabas muzejā 25. decembrī no 11. līdz 16. svinēsim mazbārnīšas Ziemassvētkus. Ik katrs iegādājoties ieejas biļeti uz Piejūras brīvdabas muzeju, saņems iespēju izmantot vienu braucienu ar svētku rotā tērto bānīti bez maksas. Bānīšu braucienu lustīgāku padarīs DJs Lācis. Darbosies arī piparkūku, sniegpārsliņu un rūķu darbnīcas. Būs gaidāmi vēl citi muzikāli pārsteigumi. Bet īsts prieks, kā lielam tā mazam būs izzināšanās zirga mugurā. Ieplāno otros Ziemassvētkus pavadīt svaigā gaisā. Mazbānīša Ziemassvētkos Ventspils brīvdabas muzejā. Pašvaldības SIA Ventspils siltums informē par izmaiņām klientu pieņemšanas laikos abonentu daļās pils ielā 12 un Talsu ielā 84. Pieņemšanas laiks pašais redzat savos ekrānos. Interesējošo informāciju varat saņemt darba laikā pa tālruni 636 00 800 vai arī sūtot e-pastu uz adresi siltums.abonenti@ventspils.lv.